Skaņu naktī, ja pusnakti pa upi jābried, tad no rīta pamostoties, kurpēs naudu varēs atrast, jā! Ūdens tūmā Jāņu naktī jāsvin arī meitām, kuras grib sievas godā tikt. Jāņu naktī ūdenī skatoties, varot precinieka seju redzēt. Ja pie mājas aug papardes, tad māja pasargāta no negaisu draudiem, bet ja cilvēks papardes zariņu visu laiku nesā sev līdzi, tad viņš pasargāts no visa ļaunā. Jāņos meitām ābeles zaros jāmet Jāņu vainagi, ja tas tur paliek drīzumā gaidāmas kāzas. Cik reiz nokritīs lejā, tik gadi vēl būs jāgaida. Jāņu vakarā zem mājas sliekšņi vai izskapti palikt. Tad raganas iekšā netiks. A, kā aluvāra? Tu nevar svešos laist klāt savādā, kāls nesanāks. LNT. Tava tradīcija televīzija. No sirds.